Jelsons. Tagad Valters Apelmans. Es saku, ka Valters Apelmans ir kā biežās no savainojuma. Tīri simpātiski spēlē, enerģiski. Vairākās spēlēs tiešām rādīs labu sniegu. Pauļenko, kur Batavs? Pauļenko, teicam pauze un kas par vārtu gūmu Pauļenko? Labi viņš šeit nopauzēja un lika kapitulēt Ošiņam. Skatāmies atkārtojumā. Te sprukts. Tālāk saspēle. Pauļenko liek nopauzēt šeit. Romans aizslīd uz vienu pusi un Pauļenko tālajā labajā vārtu stūrī. 2-0. Rezultāts jau pirmajās 5 minūtēs. Nepatīkams rezultāts priekš Prizmas IHS hokeja komandas līdzitējiem, bet neko darīt. Nedrīkst padoties, jāturpina spēlēt. Iespējams arī spēles laikā veiksmi uzspēdīs Prizmas hokejistiem. Jaunais izstrādājums.